Nikita Smirnovs, Latvijā! Kamēr ringā tikai aicināts Nikita Smirnovs, ringā jau ir iekāpis Maksims Kazaks. Maksim Kazaku trenē Ilja Žiļinskis, bijušais amatīra un profesionāla boksa pārstāvs. Ļoti, ļoti perspektīvs arī kā treneris šobrīd. Ilja Žiļinskis, man liekas, jebkuru var iemācīt boksēt, pat tādu, kuram rokas aug ne no tās vietas. Tas ir tā tēlēna izsakoties. Šobrīd mūsu ekrānos cits profesionāla boksa debitants Nikita Smirnovs. Šim sportistam 24 gadi, savulaik, cik man ir informācija, arī no bērnu gados, starp jauniešiem ir boksējis. Man nav konkrēta viņa statistika, jeb statistikas dati. Zinu tikai trīs cīņas, kurš viņš ir aizvadījis. Viņš savulaik ar Aleksandru Skrēveru, šobrīd pazīstamo MMA cīkstoni, un cīnījies un arī ar pazīstamo šā brīža Latvijas vadošo vidējās svar kickbokseru Artur Gorlovu. Bet tas bija boksējuši, viņi ir jaunības laikos, tas bija bērni, es neesmu cik gados, tas ir 10 gadu vecumā, varbūt vecāk nedaudz. Un tās visas cīņas, kuras mani zināms, Nikita Smirnovs ir piedzīvojis zaudējums. Nikita Smirnovs ir izlēmis pēc, cik es saprotu, ļoti ilgas pauzes atgriezties boksā, bet nu jau uzreiz ielikt profesionālajā boksa vilcienā. Bet interesanti šīs cīņas vēsturi ir tāda, kad Nikita Smirnovs, kurš šobrīd ir jaunais LNK boksim prospekts, viņš izsauca ringā jebkuru, kurš vēlās viņu cīnīties. Un cik es saprotu, ļoti daudz pieteicās atlēti vai cilvēki, kuri vēlas pacīnīties, pabuksēties profesionālajā boksa ringā Nikita Smirnovu. Un tad izlauzas kārtība tika izvēlēts Maksims Kazaks. Apdivši šie sportisti, pēc mēs būs redzams, ka mīl daudz laika pavadīt svara zālē. Maksims Kazaks ir vairāk kārtējis bodybuilding čempionātu laurijāts, medaļnieks. Startējis IBFF-ā, startējis NACA. Redzam šeit masīvu sitienu. Ap šie sportisti redzam, vairāk nāk no spēka sporta. Šeit tāds skatīts nāk daudz. Un man liekas, ka šeit vairāk bija grūdienas, varbūt knockdown nevajadzēja. Maksims Kazaks pirmo reizi šajā cīņā atrodas uz ringa dēļiem. Pirmais knockdowns. Kā jau teicu, ar šiem sportistiem abiem ir debi. Nikita Smirnovs. Sportists, nezinu, iespējams, ka ļoti perspektīvs, ja jau vēl kā boksa noslēdza viņu līgumu. Pirmās asins, tās nāk no Maksima Kazaka. Jā, no, redzams, ka Deguna rajonā ir pušums. Par šiem sportistiem salīdzinošiem boksam nav ko daudz stāstīt. Varbūt no kaut kādas privātās dzīves. Nikita Smirnovs, cik es pamanīju, savu laiku arī bijis. Ir, teiksim tā, jeb velo rikša, jeb velo taksists. Nesen arī ir aizvadījis paraugu cīņu. Nu, izskatās, ka šī cīņa arī ir beigusies. Labsēcim, Nikita Smirnovs ar pirmu uzvaru. Uzvaru par Maksimu Kazaku, kurš traumas dēļ nespēja turpināt cīņu. Nezinu, ko LNK boksinga saskatīja šajā puisī. Iespējams, ka ir ļoti talentīgs. Redzam, arī Aķemu Ramnovu. Redzam, vēl vienu LNK boksinga bokseru. Bet, tā kā, gribētu redzēt vēl darbībā Nikita Smirnovs, lai pateikt, kas viņš ir par bokseru, jo, kā jau teicu, jauniešos neko viņš nav izparādījis. Pēc lielas pauzes viņš ir atgriezies boksa apritē. Veiksmīgi atgriezies ar uzvaru profesionālā boksā. Šeit viņš oficiāls bokseris, reģistrēts bokseris. Aleksandrs Sorģinga mēs redzam. Viņš arī gatavoja šai cīņai Nikita Smirnovs. Šeit redzēsim to momentu, kurā Maksim Kazakam tik pārsists. Šeit knockdowns. Diezgan smagnēja abi sportisti. Tāda atvērta sitiena. Teorētiski tā cīņa boksu maz atgādināja. Bet, kā jau teicu, es vēlreiz gribētu redzēt Nikita Smirnovs darbībā, jo neko neredzējam, ko šis puisis prot vai neprot.
jo cīņa beidzās ļoti ātri un pat tiesnes savas kaģis nepaspēja piesakties cīņai kārtīgi, nepaspēja iekārst nevienas, boksē nepaspēja. Nu, žāl, ka trauma Maksimam Kazakam. Es domāju, Kazaks ir pietiekami ilgi gatavojis šim mačam un neviens negaidīja, ka tā cīņa beigsies tā. Nu, trauma tas ir ļoti nepatīkami. Nu, iespējams, ka būs jāliek šo. Nu, nav neviens nezinu, cik liels pušums ir. Bet asiņošana diezgan spēcīga adrenalīns, asiņspiediens tomēr ir kāps un ja kaut vai mazākais pušums var šajā deguna aprindī vidū, apvidū var arī izraisīt spēcīgu asiņošanu, kas šajā gadījumā notika, jo šo pieņem lēmumu nelaist turpināt cīnīties tieši ringa dakters. Pirmā raundā pēc 1 minūtē un 9 sekundi. Jā, turpina asiņot. Maksim Kazak. Pretnieks. Daguns. Atiecis no cīņā. Nu, pretnieks neatteicās. Daktars neļauj viņam turpināt cīņu savainojumu dēļ. Tikai normāli, tas tikai normāli, jo asiņošana turpinās Maksimam Kazakam. Nu, ir jādomā tomēr par sportistu veselību, nav jēga. Taisīt šovu. Tur, kur to nevajag darīt. Nu, protams, neredzējām mēs boksu, mēs gaidījām. Tāds intro video,